Autolaiks kopā ar Andri Grīnvaldu. Trešdienās uzreiz pēc 5:00 pēcpusdienā. Tā sveicināt trešdienā pēc 5:00 pēcpusdienā, Kurzemes radio Autolaiks atkal ir klāt, sen nav būt studijā, beidzot varēs dabūt parunāt pēc visām lielajām rallī būšanām. Jā, Andris Grīnvalds, Māris Dadzis, mūsu visredzošā acis studijā, jā, no Skrundas televīzijas, tā kā es domāju, ka viss jau principā būs vairāk un mazāk kā ierasts, izņemot to, ka nu, man tā kā oficiāli skaitās atvaļinājums šobrīd pamatdarbā un līdz ar to arī noskaņojums attiecīgs, tādēļ varbūt arī kaut ko šeit. Raidījumā atbilstoši arī pastāstīšu, bet nu, es domāju, ka pārējais viss būs, protams, tieši tā, kā tam ir jābūt auto laikā, būs raibi auto jaunumi, būs gross auto piedāvājumi, būs šis tas par interesantām auto kino lietām, nu, gan jau būs arī kāda braucamā mūzika un daudz kas cits, jā, starp citu lielajā konkursā, nu, es domāju, ka arī būs pietiekami interesants jautājumiņš, dēļ kura varēsim pacīnīties, teiksim, par balvām no autocentra rezervu. Šoreiz tepat Kuldīgā ēdolas ielā 54. Nu, Melnā Berta arī droši vien, ka ir gatavojusies mājās, ne tā kā es, kas pirmos divus atvaļinājumu dienas vienkārši gulēju skatījās griestos, bet, nu, es domāju, ka tagad arī var ķerties pie darba un tieši pie raibējiem auto jaunumiem. Nu, jāsaka tā, ka gribam vai nē, bet gads tomēr tā kā iziet finišu taisnē un laiks ir varbūt apkopot arī gada rezultātus, bet varbūt interesantāk ne tikai apkopot rezultātus, bet arī nākotnē nedaudz ieskatīties. Un tad, nu, lūk, kaut ko kopīgu abām šīm nodarbiem, droši vien, ka mums piedāvā daudz un dažādu konkursu, nu, sākot no Miss un Mister konkursiem, es dzirdēju, ka pat Kuldīgā atkal tāds drīz būšot un turpinot ar dažādām citādām izdarībām, nu, tostarp arī automobīļu konkursiem, nu, sākot no tādiem pilnīgiem skaistuma konkursiem, kā Pebble Beach, piemēram, ja, un beidzot ar tādiem, kur vērtē, nu, to automobīļu lietošanas īpašības, par tādu arī runāsim, jo, nu, pat nosaukt Eiropas gada auto konkursa fināla pretendenti, kas cīnīsies par 2013. Gada auto titulu. Nu, līdz ar to, protams, ka ieguvējs tiks paziņots nākamā gada sākumā un tradicionāli jau diezgan pamatīga žūrī. Varētu teikt, ka arī pietiekam nopietni žūrī. 58 žurnālisti ar automobīļiem saistīti žurnālisti no 22 Eiropas valstīm. Nu, jāsaka gan, ka arī pretendenti ir pietiekam daudz, vismaz uz šobrīd vēl. Un tātad pretendentos Eiropas gada auto 2013 titulam šobrīd ir ieskaitīti. No Vācu auto būs puses tātad Audi A3 un BMW 3. Sērija, Chevrolet Malibu, Dacia Logi, jaunais variants, Fiat 500L, Ford B-Max, Honda CR-V, Hyundai i30, Hyundai Santa Fe, Kia Ceed, Kia Optima, nu tāds korejiešu desants, tad Ļanča Flavia, Mazda 6, Mercedes-Benz A-klase, Mercedes-Benz SL un Mitsubishi Outlander, protams, un kompānija Outlanderam arī Mitsubishi ASX, Citroen Aircross un Peugeot 4008, acīm redzot tu radinieku, cik noprotams. Protams, arī liela troksnes sataisījušais Opel Adam, Opel Mokka, mazmodelītis, Peugeot 208, nu tāda leģenda kā Porsche Boxster, Renault Clio, arī dvīnīši Skoda Rapid un Seat Toledo, protams, kā Smart ED, Subaru Impreza, nu, man liekas, ka tāds konkurs, kur to neizvirzīt, diez vai grūti, būtu uzreiz atcerēties Subaru XV un arī dvīnīši pār Subaru BRZ un Toyota GT86, tad tāds ļoti jautri nosaukuma automobīls, Tata Vista, Toyota Auris, Toyota Prius Plug-in, Toyota Prius Plus, nu, tātad ar uzsvaru uz ekoloģiju, Volkswagen Golf, nākamā paaudze, Volvo divu gabalu uzreiz V40 un V60 plug-in. Nu, te jāsaka, ka šie te elektro un puselektro automobiļi pēdējos divos gados ir bijuši šajos konkursos ļoti veiksmīgi, jo nu, pagājušajā gadā Opel Ampera un vēl pirms tam Nissan Leaf ir atzīti par gadu labākajiem automobiļiem. Redzēsim, kā būs šoreiz.
Nu, mūsdienās jau ļoti daudz dažādas materiālas izmanto auto būvē, te brīžiem tiešām jāpabrīnās, no kā tik tagad automobīļas nebūvē un nu, grūti vairs liekas ar kaut ko ir pārsteigt, bet ne, izrādās, ka mūsu ķīmiķi un fizikas speciālisti vēl jau projām spēja atrast ļoti interesantus pielietojumus nu, tādiem ļoti ikdienišķiem materiāliem un dabūt no tiem ārā vienkārši brīnumainas īpašības. Nu, līdz šim, protams, ka viss, kas kaut cik seko līdz mūsdienu auto būvē, sevišķi jau sacīkšu lietām, zina, kas ir oglekļa šķiedri, kas ir kevlars, nu, tāda, tie ir tādi īpašie materiāli, nu, kas ir, nu, nu, varētu teikt, ka pasaules topā šobrīd, ja ir nepieciešams kaut kas ļoti viegls, ļoti izturīgs un ar tam līdzīgām īpašībām, bet izrādās, ka to visu var izdarīt arī daudz vienkāršāk. Un šobrīd ir atklāts, zinātnieki vismaz apgalvo, ka līdzīgs materiāls var iegūt arī no koksnes šķiedrām, kas, protams, būtu nesalīdzinām lētāk un arī tas apstrādes process tur izrādās, ka nav nemaz tik sarežģīts. Piedavām tie ir tā saucamie nanomateriāli, nu kā jau mūsdienās modē, ar šīm nanotehnoloģijām var brīnumu lietas sadarīt un tad, nu lūk, šādā veidā iegūta koksnes šķiedra. Izrādās, ka var pacīnīties gan svarā, gan izturībā, gan daudzās citās īpašībās ar iepriekš jau minēto oglekļu šķiedru un piedavām viss tas process iznākot stipri lētāks, lai iegūtu šo materiālu. Un materiāli iespējams uzreiz izveidot arī vajadzīgajā krāsā un ar vajadzīgajām elasticitātes īpašībām, tātad tas vēl būs arī lokants pietiekam. Nu, pats interesantākais pie šī visa uzskaitījuma droši vien ir tas, ka šāda veida nano oglekļi, nevis oglekļi, bet pašam redz saju, ka koka šķiedras varot izgatavot arī caurspīdīgas. Un tas nozīmē, piemēram, ka no tām varēs, lai cik dīvai neizklausītos, izgatavot automobīļu logs, kas šobrīd joprojām pat visām mūsdienu tehnoloģijām automobīļi ir viena no smagākajām sastāvdaļām. Un, kā jau minēju, tie varētu būt arī ļoti elastīgi, tā kā nu, praktiski tur dizaineriem brīvas rokas un, kā saka, arī par izsišanu nav jāuztraucās, lai tādu logu izdauzītu vēl būs īpaši jāpiestrādā. Tā kā, nu, gaidam, kad šī tehnoloģija attīstīsies tik tālu, ka to varēs reāli izmantot jau mašīnās, bet, nu, paši zinātnieki apgalvo, ka ilgi tas vairs nebūšot, tā kā, nu, ar nepacietību gaidām. Nu, cik ātri, tomēr pasaulē viss mainās, jāsaka tā, nu, man jau kas tā, man knapi pusgadsimts, nu pat, bet tomēr praktiski manas paaudzes laikā tik daudz, kas ir pasaulē mainījies. Nu, ja padomju armijā dienot mums tur par Indiju stāstīja visādas brīnuma lietas, tad principā šobrīd jau Indija no svēto govju tāda vispārēja jūcekļu un atpalicības zemes ir pārvērtusies par zemi, kurai ir pašai savas raķetes un arī faktiski varētu teikt, ka tā jau ir industriāla lielvalsts, par ko, protams, varētu sapņot katra valsts pasaulē. Kādēļ šāds ievads? Tādēļ, ka ar indiešu autobūvu, nu, pagaidām mēs tā īpaši neesam pazīstam tu, un tādēļ mums liekas, ka, nu, tas kaut kas tāds abstrakts, kaut kas ļoti maziņš, un, teiksim, tāta nano vai tā pati vista, kas tagad ir pieteikt uz konkursu gada auto, bet nē, izrādās, ka prāti indiešiem ir, un indieši spēja uzkonstruēt arī super automobīļus. Un lūk, indiešu dizaina atelija, iedomājieties, DC Design ir nodemonstrējis savu vidusmotoru superkāru DC Tornado. Nu, tas pagaidām, protams, ir vienā eksemplārā, bet nu, agrāk šo prototipu, no kura šo automobīlu veidoja, sauc par Imperator. Un jāsaka, tam arī tīras tādas sacīkšu auto iezīmes, jo vadītājs un viņu, tā teikt, normāli sēdošais pasažieris atrod tās pašā automobīļa priekšpusē. Aiz viņiem ir novietots, protams, motors, tādēļ labākajā gadījumā aiz vadītāju un pasažieru var iesēdināt divus bērnus. Vairāk tur vietas nevienam neatliks. Auto ir tiešām diezgan plēsīgi paskat pēc dizaina un jāsaka, tam ir arī atbilstošs saturs, jo spēka agregāts ir papildus vēl uzlabots 6 litru V12 dīzels runākā no Audi. Un tas strādā kopā ar 6 pakāpju sekvenciālo pārnesumu kārbu. Tā kā nu, ļoti iespaidīgs braucamais un šobrīd ir tāda runa vēl dzirdēt, ka šis automobīls esot spējīgs ne tikai maksimāli ātri traukties pa labi aprīkotiem ceļiem, bet principā nu, pēc izskatības
tad gandrīz arī tā šķiet, ka tas varētu vēl būt arī labs apvidzs auto. Un šobrīd tiekot strādāts pie tā, lai arī apvidzs gaits īpašības tam būtu atbilstošā līmenī. Nu, tā kā, kas to zina, ar ko tas viss tur beigsies, katrā ziņā ļoti interesants auto, kaut vai ar to, ka tajā, iedomājieties, indiešu automobīlī jau tiek plaši pielietot tā saucamā drive-by-wire sistēma, kad nav mehānisks sasaists, teiksim, automobīļu stūrei, bremzes pedālim un visam pārējam ar pašu šo izpildu mehānismu. Tas nozīmē, ka, teiksim, šāda automobīla var ražot, nu, jebkurai valstī. Ja vajag stūru, noliek labajā pusē ar pedāļiem, nevajag atliek atpakaļ uz kreiso. Nu, ļoti interesants katrā ziņā braucamais. Cerams, ka kadreiz tas nonāks arī, nu, cik nu superkārs vispār var būt sērija veidā ražots, bet, nu, kad būs vismaz redzēt dabā. Tā jau laikam dzīvē ir, nekad nesaka nekad, jo dzīvu mēdz kūlēn mestīs nepiemērotākajā brīdī, un tur tev neglāb tas, ka tu esi superzvaigzni, ka tu esi miljonārs, un pilnīgi mierīgi tu jebkurā brīdī var cilvēks palikt par bezdarbnieku, un praktiski, jā, šobrīd es domāju, ka viens no bagātākajiem, ja ne bagātākais pasaules bezdarbnieks varētu būt septiņkārtējais pasaules čempions Mihails Šumahers, jau te pagājušajā nedēļā rallī fonā, protams, varbūt nedaudz palaidām garām šo ziņu. Bet notika tur tādas pamatīgas pilotu maiņas, jo nu, Šumahera vietā nākamajā gadā tā kā mainās McLaren Mercedes pilots Lewis Hamiltons, kuru savukārt aizstās Sergio Perez, kas šobrīd pārstāv Zauber komandu. Un tad nu, tā iznāk, ka Mihails Šumahers paliek pie sasistās silas, kā saka, 43 gados, nu tipiski 40 gadnieku krīze. Ne, nu, protams, par to varētu pasmieties, bet Diez kāda smiekli jau prātā nenāk, jo tomēr nu, cilvēks ļoti slavens savā darbības jomā un nu, nevienam negribētos, lai tā karjera viņam beidzās šādi un tāpēc šobrīd ir tāda variācija par tēmu. Tā varētu teikt, ka Zauber komanda tomēr varētu viņu ņemt pie sevis. Nu, Zauber komandā Šumahers jau savas karjeras sākumā bijis ir, ties gan šķiet, ka tas bija World Sportscar čempionāts, bet nu, gadu pirms debijas, man liekas, pirmajā Formula 1. Nu, un, cerams, ka tā tas arī būs, jo šajā gadā, nu, godīgi sakot, Mihails Šumahers tur neko īpaši nespīdēja formulā un ļoti gribētos, lai vismaz ir iespēja viņam, tā teikt, godīgi parādīt visus, ko viņš ir spējīgs un atbilstoši arī tad pēc tam pateikt paldies un aiziet varbūt pavisam. Nu, labi, es domāju, ka man vēl par agri iet pavisam projām, bet kādu muzikālo pauzu droši vien, ka mēs varētu tagad atļauties, jo mums nākamā droši vien sadaļa raidījumā būs par Gross Audo piedāvājumu. Auto likes. Bet tad atkal viņas vismaz var kaut kā savākt, jo zin, ka man darbā mūžīgi viņas kaut kur aizskrīt un tad ir problēma. Kas mums tur ar to augšu notiek? Augšiņas nost. 2415. Nu, praktiski tas pats. Yes, ideāli. Tad man vajag būs pēdējo. Uzgrabin ritīgi pa klājiet. Jā, šitie džek nu gan var spēlēt. Ko es kaut kā cienu. Thank you.
Laižam līdz galam? Jā. Kaut kāds Kaltenbrunners ir vajadzēs aiziet nākošā pauzē, vēl nomeklēt ūdē. Cik bija vēl minūte 40? Izurts kādā. Šitie taču nav nekā vairāk. Es jau nemēģināju, man glāze nebija. Ej, tev pilns poci! Pasmēls no... Paliek apakšā un pasmēļ no pūlē. Nezinu, ko darīs, domā mājās. Nē, varbūt, ka tieši tādēļ. Es tāpēc teicu, Marčik, domā, ka būtu mājā, nezinu, ko darīs, bet varbūt, ka tādēļ arī kaltē, ka neko. Jēj! Tu galīgi nesakals, nevarēs vairs tevi ieraudzīt. Sāks grabēt ēterādi. Tā būs tā, ka tajā bitēm pērkonam tā dziesma akcija klabi, ka tu klabi, ka tu klabi tikai tad. Nu, domāju priekā. Nav tās munas ausis, es tavu saku īrā. Uzmanību visiem autobraucējiem! Autolaiks. Jā, autolaiks turpinās un autolaiks turpinās, tā teikt, nu, redz kā ir, tā dzīvē tie vārdi mēdz mainīties, arī valodas attīstās un mutē, ja tā var teikt, un ik pa brīdim parādās kaut kādi svešvārdi, ja, un tagad, lūk, piemēram, vārds atlaist nozīmē nevis vienkārši no darba atlaist, bet, nu, piemēram, arī tā pamatīgi tur... izpausties kaut kādā veidā. Nu, lūk, varētu teikt, ka Gross Auto atkal atlaiž šoreiz. Nu, kas tad tas tāds būtu, par ko mums šodien būtu Gross Auto sadaļā noteikti jāatgādina? Izrādās, ka diezgan daudz dažādi interesanti lietu no Gross Auto puses, kuras noteikti nekādā gadījumā nevajadzētu laist garam. Un, nu, tagad ir vairāk tāds sēņlaiks, un tā saka, nu, katru dienu nemaz nesot, ko iet, ka katru otro dienu tikai vēl pa savus, un tā sēnes neaug katru dienu, bet vai atlaides var katru dienu augt, izrādās, ka Gross Auto klientiem var. Un tas viss pateicoties pozitīvajām izmaiņām lojalitātes programmā, kur mērķis arī bija piedāvāt vienkāršāku, ērtāku un izdevīgāku veidu, kā saņemt lielākas atlaides un baudīt dažādas privilēģijas. Nu, tas ir vienkārši, iepērkoties šodien jau rīt jums ir iespēja saņemt lielākas atlaides. Kā iepazīties ar veiktajām izmaiņām? Diezgan vienkārši, jāiesaka apmeklēt uzņēmumu mājaslapa www.grossauto.lv. Nu, un, protams, tur lojalitātes programmas sadaļā saprotamā veidā uzzināsiet par veiktajiem uzlabojumiem. Starp citu, jā, vārdu salikumu lojalitātes programmu var izmantot arī vakarā, teiksim, atgriežoties no kāda pasākuma, lai zinātu, vai drīkst pēc tūras sēsties, vai ne. Jau diezgan grūti ātri izrunāt. Bet, nu, joki, kur joki, par atlaižu līmeņiem. Tātad turpmāk, lai būtu ērtāk sekot līdz savam atlaižu līmenim, ir uzreiz vairāk uzlabojumu veikt. Pirmkārt, lai uzzinātu, cik liela summa nepieciešama, lai sasniegtu nākamo atlaižu līmeni vai saglabātu to, kas jau ir. Informāciju varēs aplūkot gan uz pirkumu čekiem, gan ielogojoties, redz vēl viens tāds latviskots vārds igrosauto.lv mājas lapā. Savukārt, lai varētu aprēķināt, cik liela summa vēl ir vajadzīga, lai sasniegtu nākamo atlaižu līmeni, igrosauto.lv jāizvēlās sadaļa Gross un pēc tam mainot preču nosaukumu daudzumus kalkulātora automātiski sarēķināsies attiecīgā summa. Nu, lieliski vienkārši. Parokamies pa grozu, atrodam savu nepieciešamo summu un nākamais atlaižu līmenis. Nu, protams, ka jāiesaka izmantot Gross Auto padomus, kā ātrāk sasniegt atlaides līdz pat 57%. Redz, to var darīt arī kolektīvi, noformējot draugu, ģimenes un darba kolēģi lokā vien vai vairākas klienta kartes ar vienu identifikācijas numuru, lai turpmāk visi pirkumi summētos un ātrāk varētu iegūt lielākas atlaides, kā jau
iepriekš tika minēts, līdz pat 57%. Ar klientu kartu var iepirkties jebkurā no 13 Gross auto rezerves daļu veikaliem un 4 servisiem visā Latvijā, kā arī internetu veikalā igrossauto.lv. No tagad klientu kartas atlaižu līmenis veidosies gan pērkot jaunas Kia automašīnas, gan apmeklējot restorānu, kokteļbāru Martinis. Kopš 2009. Gada Gross auto ir rīkojis vairākas loterijas. Galvenā balva vienmēr ir bijis eksotisks ceļojums visai ģimenei uz pašu izvēlētu vietu pasaulē un iedvesmojoties no uzvarētāju atsauksmēm par brīnišķīgajiem atpūtas braucieniem ir radusies ideja iemūžināt tos uz klientu kartēm, nu vismaz tos populārākos galvmērķus un tādēļ jūs tiekat aicināt izvēlēties vienu no 14 īpašā dizaina klienta kartēm. Klienta kartas maks ir tikai viens lats, bet šo summu uzreiz jau kompensē pirmais pirkums, kas nodrošina 20% atlaidi, piemēram, rezervas daļām, 35% atlaidi ziemas riepām un iespēja jau nākamajā dienā sasniegt labāk atlaižu līmeni. Un tas ir tā kā vidusskola divos gados, piemēram, jā, kaut kas līdzīgs. Noformējot klienta kartu internetā vai jebkurā, No Gross auto filiālēm var baudīt izsniegtās priekšrocības jau no paša pirmā pirkuma. Nu, par oktobru runājot, beidzot esam šajā mēnesī iesoļojuši, un tad lūk, visu oktobru mēnesi Gross auto veikalos vai servisos ziemas riepām atlaides būs no 35 līdz 39%. Pērkot riepas, ātrāk sasniegsiet augstāk atlaižu līmeni arī visās citās nozīmēs. Tā kā arī šajā sezonā Goodyear ir parūpējies par vairākiem jaunumiem. Nu, piemēram, Goodyear Ice Arctic, kas ir ražot ziemas riepa ar inovatīvām vienvirziena radzēm, lai nodrošinātu teicamu saķeri. Nu, un šī un vēl citi ziemas riepa jaunumi ir pieejami visos Gross auto veikalos un servisos, tā kā meklējiet sev nepieciešamās riepas. Viens variants ir internetu veikalā igrossauto.lv, bet, protams, tur ir jāizmanto riepmeklētājs www.grossauto.lv vai arī jautājiet informāciju pārdevējiem vai servisa meistariem, kas, nu, to tomēr tuvās pakāps kontakti, ja vienmēr ir tie interesantākie. Nu, katrā gadījumā izmantojam, apdomājam un izmantojam šos piedāvājumus no Gross auto, jo tie, nu, tuvojoties ziemai, domāju, ka ir ļoti aktuāli. Un nākamajā raidījumā noteikti tiekamies atkal ar kaut kādiem jauniem piedāvājumiem no Gross auto. Šobrīd, domāju, ka nedaudz reklāmas, nedaudz mūzikas nekaitēs nevienam, un pēc tam varbūt par tādām kino lietām, bet kā vienmēr saistībā ar automobīļiem. Autolaiks. Meister Kirmuška, smaidīgā ģenerālis pēc uzvaras. Ko tu nosargāji? Autoritāti ģenerālis. Gadrīz vai latviski runāji, ne? Gadrīz vai latviski runāji. Un plaukti ir vietā. Un puķēm sluki podi. Bet pats gatavojos smiega kaujā. Tā jau esmu armilvājā. Man ir veikals noliktava depo. Zinteram būs jautājums. Zinteram būs jautājums konkursā motokros jautājums. Abonēt sopes lietas. Motokros jautājums būs konkursā. Ko viņš nezin? Arī viņš tūt atnāk dabukai. Kā motokros jautājums šodien konkursa jautājumā? Nu, pirmā līdz 30. Tu nezini. Gatavojies, jā. Kāda nācija vinnēs? Nācija Nē, par vienu nāciju būs, bet ne pa mūsējo droši vien. Nedzirdu neko, nevajag salva, neskanas. Jā, vai brūt, jo rādi jau sveiks ir slepe. Čau, atšķinu. Presley.
kāds atcerās par mani. Jādarbojās. Tā, cik mēs ilgi ņemam? Tā, cik mums ir 35. Cik ir šo piļī? Tagad ir minūte 40 no, no piļīs. Nu, pie 2.46 varbūt viņi var ņemt nosturīt no piļī. Manuprāt. Arašo. Te jau gan nebija slikti vieta. Nu, labi, viņš arī spēlē. A tale jam pomidzin. Ir, ir. Ava reiks ieslēt. A viņš jau tikai 30 minūtes garš. Nu jā, nu. Tad jau laižam līdz mūsu. Ai, zaļa, kad tev 5 sekundes, zinām, tur noskaudīt džeka. Ai, tagad normāli iekārsuši pie pendelīna, zin kā. Ir iekratīvs vārds, jā. Stīgi ir iekratīvs, beidzot. Ai, viņš teica. Es domāju, viņš jau viņš uzspēlē. Cik viņa gada spēlē? Man jau kaut 70 jau nedod virsū, ne? Kopā ar Andri Grīnvaldu. Jā, nu autolaiks ir kopā ar Andri Grīnvaldu, bet nu pamatdarbā tā teikt man ir atvaļinājums, un tāpēc arī tas noskaņojums atbilstošs, un nolēm, nu ko tur var tikai nepārtraukt ļoti nopietnas lietas stāstīt par mašīnām, kadreiz arī kaut ko tādu, nu, nedaudz vieglāku vajag. Un tāpēc varbūt parunāsim par to, kā kļūt par zvaigzni, ja? Par kino zvaigzni katrā gadījumā. Nē, nu ir viena recepte, ko savā laikā ir izteicis viens no krievu, tā teikt, sarunu žandra dižgariem, kad teiksim, kā kļūt par televīzijas zvaigzni. Ja? Recepte esot ļoti vienkārši, vajag parādīt 5 reizes televīzijā zirga pēcpuses atvainojos, un viss tā jau ir zvaigzni, jo visi viņi pazīst. Bet, nu labi, tie ir joki, bet ja tā par automobīļu tēmu runājot, tad izrādās, ka automobīļi arī var būt kino zvaigznes, ne tikai cilvēki, nu tas jau vairs nav nekāds īpašs jaunums, tā tas tiešām ir. Nu, teiksim, skatoties James Bond films, nu kas viņš būtu bez saviem leģendārajiem Aston Martiniem un tam līdzīgiem braucamajiem, kaut gan viņš arī ar veco Zaporožets ir braucis un ar tanku un ko tik visu vēl ne. Bet, nu, dažas mašīnas, kuras varbūt vairāk vai mazāk ir iekrituši acīs kā tādas, nu tiešām lielu lomu tēlotājs savā laikā, nu tad varbūt īsumā ieskatāmies to biogrāfijās, nu kā jau aktieru biogrāfijās pieklājās. Nu tad lūk, ja runāju par to, vai ir izgudrot laika mašīnu vai nav, nu tad vismaz kino pilnīgi noteikti, ka ir izgudrot, un par laika mašīnu kino ir kļuvis DeLorean DMC 12 modelis, jāsaka, ļoti reta mašīna, un no savā laikā par tādu par laika mašīnu kļuvus ir Robert Zemeka dēļ, kurš uzņēma savu leģendāro filmu atpakaļ nākotnē, un nu, jāsaka, ka tur tas pusdīvainais profesors, kas šo automobili būvēja, tiešām varētu būt uzbūvējis kaut ko tam līdzīgi, jo DeLoreans, lai gan saražots ir ļoti mazu skaitlīgā sērijā, pat to par sēriju grūti nosaukt, bet nu, tāds ļoti īpatnējs automobils vēl šodien varbūt izskatās vairāk pēc tāda kosmos kuģa, nerūsējoši tērauda virsbūvu vien jau, ko maksā, plus vēl dažādas citas atrakcijas, nu, plus vēl tas, kas bija sakabināts filmas vajadzībām virsū, jo nu, filmā, ja mēs daudz maz atceramies to sižeta smalkums, tad nu, bija nepieciešams sasniegt 140 km stundā, lai pārietu citā dimensijā. Ja nu, mūsdienā tos var sasniegt, es nezinu, ar mopēdi tādi jaudīgāk. Ja? Nu, tas
varbūt pārspīlēt, protams, bet neskatoties uz to, šim automobilim filmā tam bija nepieciešams atomreaktors. Ja? Nu, redz dažādi laiki un dažādas priekšstats par to, kā tas viss notiek. Nu, jāsaka gan, ka profesors man šķiet tajā filmā pēc tam vēl uzlaboja konstrukciju un tas jau darbojās nevis vairs ar plutoni, bet ar sadzīves atkritumiem. Bet nu, tie tādi varbūt tādi mūsdienu ekoloģiskāki jau sīkumi, kas tomēr ir pēdējā laikā ļoti aktuāli. Nu, runājot par pašu šo auto, tad jāsaka, ka tad, kad filmu uzņēma, tad kompānija jau bija bankrotējusi. Un kur vispār radās tāda doma tieši šo mašīnu filmēt, pat ir grūti pateikt. Katrā ziņā arī pat mašīna bija ļoti īpatnēja. Nu, jo esat ievērojuši, atceraties, vēl te bija tāda ļoti interesanta bīdām lodziņa automobīļa sāna logos. Nu, likās, ka tas ir kaut kas ārkārtīgi futuristisks un noteikti nekas cits tas nevarētu būt. Nu, kaut kāds kosmosa kuģa elements. Tā izrādījās, ka nē, tā bija konstruktora kļūda, jo automobīlim bija uz augšu verams tās augtās kājas pārna tipa durvis, un tās nevarēja uztaisīt pietiekami izturīgas, ja bija veram logi šajās durvīs. Tāpēc nācās atstāt veselu logu un atstāt bīdām vēdlodziņu, caur kuru vismaz var elpot, braucot šajā automobīlī, kurš gan arī neiznāca tik jaudīgs, kā sākotnēji bija domāts, jo no sākotnējiem 160 zirgspēkiem, iedomājieties, jau tajā laikā ekoloģiska apsvēruma dēļ tā jauda tika samazināta uz 130, un tas jau nu, galīgi vairs nekas tāds īpašs nav, par ko vajadzētu šausmīgi sajūsmināties. Bet nu, lai, vēl kāda interesanta mašīna, par kuru varbūt citā sakarā šobrīd atceramies, kas ir saistīta ar kino lietām, ir Japāņu auto, un ja runājam par Japānu, par autosportu, tad kur ir labāk drifteri pasaulē, protams, ka Japānā, tāpēc, ka Japāna praktiski vispār ir drift dzimteni, nevēl tur drift bībeli sarakstīt. Un lūk, viens no automobīļiem, kas ir leģendārs tieši no drifta, Toyota Sprinter Trueno ar modifikācijas apzīmējumu AE86, vai nu to 86 Japānā izrunā kā Hachiroku, ja, un tad nu, tas jau ir šobrīd leģendārs apzīmējums pats par sevi, kas nu, ja šo vārdu salikumu nosaucot skaidrs, ka tā ir drift leģenda. Ja. Nu, par šo automobīli runājot, Japāņu mākslinieks ir vainīgs Šveicīši Geno, kurš 1995. Gadā uzzīmēja komiks sēriju par ielu sacīkšu dalībnieku Takumi Fujiwara, kur tēvs arī savā laikā ir ar to nodarbojies, bet nu, pievērsies ģimenei un savai nu, pits, laikam Japānā necēpies aizmirst tofu, jā, tofu ceptuvei, un tad nu, lūk, jaunais Takumi tad iet viņu pēdās un pārspēja visus rekordus, un jāsaka tieši Trueno un šis Kačiroko apzīmējums bija tas, kurš iegāja tiešām drifta leģendu sarakstā, lai gan tas tehniskais bruņojums neko īpašs arī nebija. Atmosfēriskais 4 cilindru motors ar 128 zirgspēkiem, 5 pakāpi mehāniskā kārba un, protams, ka tikai klasiskais pievads, bet šobrīd redzēt ir atzīmes kaut vai nosaukumā šis automobils, jo Toyota GT86 nevēl nesā šādu apzīmējumu. Nu, un kas no Subaru puses ir pretī šim automobilim, to mēs arī jau tagad zinām, esam pat Latvijā redzējuši. Nu, vēl viena kino pasaules leģenda, kas varētu sacensties savā popularitātē droši vien ar James Bond mašīnām, ir tā saucamais Nightmobiles, jeb kits, ar ko savā laikā braukāja mūsu šoseju varonis Michaels Knights, ko spēlēja Davids Hasselhoffs. Un, ja no ārpus, tas bija diezgan vienkāršs auto, Pontiac, kuru, nu, pat varēja diezgan labi pazīt, ja nu vienīgi tas lāzers priekšā bija piemontēts, ar kur tas it kā komunicēja ar visu pasauli, tad, nu, tehniskie dati vismaz filmā, tam bija vienkārši fantastisks 500 km stundā un pēc tam pat vairāk, un tā iekšpus atgādināja kaut ko vairāk no kosmosa kuģa, un mākslīgā intelekta šajā mašīnā bija tik daudz, ka tā regulāri zobojās par savu īpašnieku, ja, dažādos veidos, tā kā, nu, arī tas ir ļoti slavens auto, un jāsaka, bija ārkārtīgi populārs šis seriāls, jo tur bija
90 sērijas, ja nemaldos. Un, nu, protams, ka tik populāru seriālu nevarēja nemēģināt uzņemt otrreiz, bet atkārtotais izdevums galīgi neizdevās. 17 sērijās viss skatītāja interese bija beigusies. Tā kā, nu, lūk, arī ar šādām mašīnām ir jāsastopās tas varbūt tāds eksotiskāks, bet, nu, jau visiem labi zināmām takšu filmu, ja, tad, nu, protams, ka tā vienā mirklī padarīja populāru ļoti vienkāršu automobīlu, tādu ikdienas darbu zirdziņu. Jā, tad ar 406 Peugeot, kur, nu, tur gan attiecīgi noformējot filmā un apgādājot ar visādām interesantām palīgirīcēm, izdevās gan drīz vai raķetē pārvērst, bet tad, kad šīs klasiskās pirmās sērijas tika uzņemtas, arī modelis tika nomainīts uz 407, jo, nu, likās, ka kur tad nu tik novecojuši modeli, tajā brīdī arī skatītāja interese par filmu pārtrūka. Nu, un vēl kas ļoti interesanti, visiem labi zināmais Zibens McQueens no Multens. Nu, varbūt īsumā viņa biogrāfijā parokoties jāsaka, ka šī filma, nu, gan ir pārpilna ar dažādiem autoraksturiem, tāpēc vienā raidījumā tos nemaz nevar izrunāt. Jāsaka, amerikāņi nav skopojušies, tur ir arī Eiropas mašīnas iekšā, bet par pašu McQueen runājot, tad tur nav īsti skaidrs, kas ir bijis paraugs šim automobilim. It kā doma ir tāda, ka esot salikts it kā no divām amerikāņu stila ikonām, no Chevrolet Corvette aizmugure un savukārt no Dodge Viper priekšpus. Nu, kaut, protams, viss pielāgots NASCAR kopējam stilam. Daži gan tur saskata Mazdas MX-5 Miata 80. Gadu beigas vibes, un godīgi sakot, tā arī varētu būt kaut kas līdzīgs, bet par pašu Steve McQueenu, Zibenu McQueenu, tam ar leģendāru aktieru nav nekā kopīga. Šo vārdu, nu, uzvārdu faktiski viņš saņēma mantojumā no viena no animatoriem, kurš diemžēl pirms filmas uzņemšanas nomira melanomas dēļ. Tādēļ vienkārši, lai, nu, to uzvārdu kaut kādā veidā iemūžināt, tāpēc viņš arī kļuva par McQueenu. Bet, nu, par to, kas tur vispār piedalījās, nu, kas tik tur nav piedalījies, arī mans iepriekš minētais Mihails Šumahers ir ieskaņojis vienu no lomām Mario Andretti, kas savulaik pirmās formulas leģenda Dēls Erkārts jaunākais, un jā, pat Vitālijs Petrovs, Krievu pirmās formulas pilots, ir pielicis savu roku, bet, protams, tā teikt, savā nacionālajā līmenī, jo, nu, katrā valstī tie cilvēki, kurus atpazīst, ir, nu, jānodarbina savā valodā, bet tā kā Mihails Šumahers latviski nerunā, tad skaidrs, ka nācās to ieskaņot kādam citam. Nu, lūk, tāds pavisam īsts ieskats šajās lietās. Pašam kļuva interesanti, un es domāju, ka parakšu kādreiz vēl kādu informāciju. Tā kā šobrīd ņemam nelielu atpūtiņu, un, oj, mums jau lielais konkurss kaut kur pavisam tuvu. Autolaiks. Šis? Kuri mani garie mati? Marčiku, viņš pie 2.20 tur tā smuku varētu noņemt, var nokniepties, jā? Jā, ir. Jāuzzvanu, tas mikrofons strādā. Fly! Te mēs viņu Marčiku varam sākt gatavot jau. Ko? Konkurs? Gefährliches Schmerzen kennt. Vom Feuer, das den Geist verbrennt. Bang, bang! Gefährlich, das gebrannte Kind mit Feuer nass. Es
pārbaudīju, vai tas mikrofons Ko? Iet. Man? Mikrofons, lai iet šitas. Es nezinu, vai iet. Pārbaudīju, iet, jā. Uzmanību visiem autobraucējiem. Autolaiks. Jā, autolaika konkurss 6-3-3-4-1-4-1-7, joprojām mūsu tāluriņa numuriņš, balvas no autocentra rezerve, Kuldīgā Aidoles ielā 54, kur pilnīgi visi jūsu automobīlim sākot no rezervu daļām, apkopēm, diagnostikām un beidzot tādām smalkām lietām kā mašīna krāsošana, gal galā arī jauna auto var iegādāties, ja tāda nepieciešamība ir, bet kaut kā mums jautājums būs par motokrošu šodien, jā, jo latvieši mūsu nacionālā izlase ir cienījami nocīnīsies Nācija kausā, un ar tādā līmenī 14. vieta, nu, es domāju, ka tas ir vērā ņemams sasniegums, un šodien tad jautājums par motokrosu un konkrēti par kādu slavenu braucēju pirmais zvanītājs izvēlās, kādā veidā mēs pie tā jautājuma ķeramies, vai es nosaucu, kas tas par braucēju, vai es nosaucu kādas pazīmes, pēc kurām mēģinām atšifrēt, kurš tas ir. Un tad, hallo, pirmais zvanītājs vai zvanītāji, jā, tur samiežģījušies mums ir sakars, šobrīd daudzi grib iezvanīties. Un cerams, ka tūlīt to varēs arī izdarīt. Tātad 6-3-3-4-1-4-1-7. Halo? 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 Klusē. Ā, beidzot ir. Halo, kas mums zvanu no kurienes? Raivis no Liepājas. Aha. No tātad, kā pirmam zvanītājiem iespēja izvēlēties, vai es nosaucu, kas tas par braucēju, un pēc tam mēģinām atminēt kādu, teiksim, viņu hobiju vai kaut ko tam līdzīgu, vai otrādi es nosaucu hobiju, un tad mēģinām braucēju? Hobiju. Ā, nosaukt hobiju un tad mēģinām braucēju atminēt, jā? Jā. Braucējs pasaulē ļoti pazīstams, viņam ir divi hobiji faktiski. Viens no tiem ir medības, otrs ir wakeboards. Nu, tad aiziet, kurš tas ir? Es pieļauju, ka pasaulē droši vien šādu salikumu varētu atrast vēl dažiem, bet, nu, kad izdzirdēsiet īsto vārdu un uzvārdu, sapratīsiet, ka, nu, pasaulē nav daudz tādu vīru, jā? Un tā, viens... Divi. Nezināšu kam. Nezinās. Padomājam vēl un dodam iespēju vēl kādam. Halo. Sveicināt, kas zvanu no kurienes? Juri. Ā, nu Juri, mēģinam. Kā domā, kurš tas ir? Par vēlreiz jautājumu. Ā, tātad. Par tik pa internetu klausos, nedzirdēju. Labi, labi. Jautājumu būtību. Tātad es nosaucu pasaulē ļoti slavenu motokrosistu, teiksim, hobiju. Jā, un mēs mēģinām uzminēt, kurš tas ir, kam tāds hobijs. Ir tāda hobija divi, medības un wakeboards. Nu, kurš tas varētu būt no pasaules zvaigznēm, jāsaka tā. Nu, varbūt šā brīža, varbūt negluži pēdējā brīža, bet tomēr. No pasaules sportistiem? Jā, jā, jā. No motokrosistiem konkrēti. Laikam, ka nebūs. Grūti būs, labi. Mēģinām tālāk, es varbūt mēģināšu arī kaut ko vēl priekšā pateikt. Halo, nākamā versija. Halo? Jā, Ludu. Antonio Cairoli. Ā, Cairoli? Labi, tas vairāk tagad tā tuvāk mūsdienām, bet pateikšu tā, ka leģenda ir, es atvainojos, protams, Antonio Cairoli, bet vēl vismaz 5 reizes lielāk par viņu. Tā kā, nu, nebūs, šoreiz nebūs, un valsts galvenais nebūs pareizi. Valsts ir, nu, vismaz tā, kur sev uzskat par pasaules motokrosa galu. Tas, es domāju, arī diezgan pamatot varētu būt. Halo, nākošā versija. Ja ne, tad būs jāsāk teikt priekšā pamazā. Un tā tad pasaules motokrosa hiperzvaigzne, kura brīvā laikā medīja un laiža wakeboard. Nu, jāsaka, gan to motokrosa ar pēdējā laikā, laikam, negluži tik bieži kā sākumā, bet, nu, halo! Sveicināti! Sveiki, kas atzvana? Aigars no Saldus. Aha, nu kā Saldus. Everts desmitkārtējais, ja? Nebūs gan, jo, protams, ka Beļģi ir motokrosa lielvalsts, bet valsts ir ļoti maziņa, bet tā nu ir milzīga valsts, par kuru mēs runājam. Halo. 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 Vilensens. Holande, Niderlande. Nu tāds ir, nu, es nezinu, kā Latvija. Tā nebūs. Valsts ļoti liela. Valsts ļoti liela un aiz okeāna. Halo. Halo. Es teikšu Michael Starmichael. Uzvārds bija pareizs, vārdu nesadzirdēju. Michael Starmichael.
Nu, Maikls droši vien, ka ne. Nē. Carmichaels. Jā, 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 tieši tā. Amerikas. Rikijs viņš vārdā ir, tāpēc jau, lūk, viņam iesaukas, jā, mazais niknais elfs, lidojošais vasaras raibums, RC, tātad Rikijs Carmichaels, un Goat ar punktiem pa vidu, kas bez punktiem nozīmētu kazi, bet šādā atšifrējumā nozīmē greatest of all times. Tātad, nu, protams, ka super zvaigzni motokrosā, kas uzminēja šodien pareizo atbildi. Jurģis. Halo? Jurģis. Jurģis, no kurienes? No Ventspils. O, nu Ventspilī motokrosu saprot, tas ir skaidrs. Labi, es domāju, ka mums tālrunis arī piefiksēts jau. Tas nozīmē, ka nu, pēc kādas pusstundas, kad beigsies raidījums, tad es sazvinīšos, sarunāsim, kā iegūt balvas. Okay, paldies! Labi. Aiziet joks. Autolaiks. Paģini, tu līd? Melnās bērtas jociņi. Jā, redz, kā ir, pat tādu vīri piemirstās kā Rikijs Carmichaels, bet nu labi, Melnā Berta nepiemirstās, Melnā Berta par atpūtu, tieši atvaļinājumu tēmu. Krauz automobiļu vadītājs tālbraucējs tāds noguris vēlā naktī pierulē pie hoteļa tumšs, viss kluss, tur skatās viens stāv pie durvīm smēķē, pieviet viņam klāt un prasa, vai šajā motelī labi var izgulēties. Tas nokrat pelns un saka, nu, droši vien kā labi, es jau te pusotru stundu gar durvīm sitos, tā tur iekšā neviens vēl nav pamodies. Jā, nu motorsports pamazām tā kā gatavojās, nu vismaz nosacītai ziemas guļai. Pasaules čempionāta cīņas gan vēl gan Formulā 1 Japānā, gan nu nākamgad jau pēc īsās programmas startēt gatavajam astoņkārtējam pasaules, nu pagaidām, ja. Čempionam Francijā pašam savs rally čempionāta posms, bet jāatcerās, ka arī Kurzemē ļoti interesanta lieta. Šā gada Folkreisa vasaras kausa fināla posms ar krosa dalībniekiem piedāvām arī mazie niknie 600 kubikcentimetru bagī būšot, tā kā visu laipnu aicināt uz Ventspils autotrasi un, protams, ka tur kā vienmēr viss būs līmenī gan laika apstākļi, gan organizācija, gan sacīkstes ar ļoti interesantu trasi un, protams, ja atliek vēl laika nākamajā nedēļā, trešdienā pēc 17. Ieslēg Kurzemes radio autolaika, es par to būšu priecīgs. Paldies visiem par uzmanību, apsveicu konkursu uzvarētāju šodien un tiekamies pēc nedēļas. Sveiki, šeit Andris Grīnvalds. Ik trešdien, uzreiz pēc 17. Kurzemes radio autolaiks. Laimīgu ceļu un uz tikšanos!